Šogad Latvija 54. Venēcijas mākslas bienālē pārstāvēs mākslinieks Kristaps Ģēlsis ar darbu Mākslīgais miers. Kristapa darbs pārliecināja ar ļoti labu atbilstību Venēcijas bienāles tēmai, kas ir Illuminations, bet kur kā pamatmotīvs ņemts Tintoretto daļradi. Tas ir itāliešu gleznotājs. Un šķita, ka skatītājs Venēcijā saules apžilbināts un ūdens mirgas un gaismas apžilbināts, ieejot Kristapa Ģelža iedomātajā tēlu sistēmā, kur viņš arī ir izvēlējies gaismas spēli. Likās, ka šī dabiskā, organiskā valoda uzrunās visas pasaules skatītājs. Darbs ir iecerēts kā tāda lielformāta glezna sērija, kur teiksim, pagaidām darba nosaukums ir laikmatīga ainava, kas ir tā kā viens dienas ritms. Ja? Rīts, diena un vakars. Un galvenais izteiksmes līdzeklis, lai šos darbus varētu interpretēt, ir krāsas, tāda makro sajūta, tāda dzīves plūdums, tāda ūdeņainība, kas ir ļoti raksturīga mūsu ikdienai. Un tām gleznām tā kvintesens ir tajā horizontālajā noticējumā, kur it kā darba procesā gleznas būs ļoti košas un izklaidējošas, bet tad, kad viņas kļūst gatavs, tad no tā spožuma ļoti maz palicis. Tas palicis tikai glezens apakšā. Venēcijas mākslas bienāle norisinās reizi divos gados un tiek uzskatīta par ievērojamāko notikumu starptautiskajā vizuālās mākslas dzīvē. Tajā ar nacionālajām ekspozīcijām piedalās valstis no visas pasaules. Šajā gadā Venēcijas bienāles devīz vai nosaukums ir Illuminations, ko brīvi interpretējot varētu tulkot pirmkārt kā brīnišķīgu mākslas darbu uguņošanu, vienā nozīmē. To varētu tulkot arī, jo drukājot šo vārdu, Venēcijas kuratori to tā kā grafiski sadala Illumi un Nations. Un tad šis Nations varbūt ir tā mākslinieku nācija, par visu plašo pasauli, kas tur sabrauks kopā un sevi rādīs, tās varbūt ir domu, virzienu grupas, bet tās arī ir nācijas tajā parastākajā, pierastākajā nozīmē. Jo Venēcija ir viens no tiem pasaules mākslas formiem, arī sacensībām, kur sevi cienošai Eiropas valstī ir jābūt. Mākslinieki tika aicināti pieteikt ekspozīcijas idejas un to realizācijas projektus. Konkursā piedalījās mākslinieki Kaspars Podnieks ar darbu Drusti, Krišs Salmans ar darbu Ekstāze, Katrīna Neiburga ar projektu Presesnams, Leonards Laganovskis ar projektu Latviešu Facebooks un Kristaps Ģēlzis ar darbu Mākslīgais miers. Latvijas ekspozīcijas konkursa uzvarētāju izvēlējās iepirkumu komisija saskaņā ar publiskajā iepirkumā noteiktajiem kritērijiem. Projekta idejai bija jāatbilst bienāles tēmai, jābūt skaidri aprakstītai un projektam īstenojumam. Kristapa projekts precīzi iekļāvās valsts piešķirtajā finansējumā, kur viņa projekts detalizēti atbilda izvirzītajiem noteikumiem. Ko vēl var teikt? Var teikt, ka Kristapa daļrade šeit Latvijā redzētā un arī ārzemēs pārliecina ar skaidrību un pārliecina ar viņa spēju būt atbildīgam par to, ko viņš darīs.
Konkursu uzvarētāji izvēlēties palīdzēja mākslas eksperti Aigars Bikše, Gļebs Paņķeļējevs, Ines Pētersona, Raitis Šmits, Stela Pelša un Māra Trautmane. Latvija piedalās Venecijas mākslas biennālē kopš 1999. Gada. Iepriekšējā Venecijas mākslas biennālē Latviju pārstāvēja mākslinieki Evelīna Teičmane un Miks Mitrēvics ar ekspozīciju Trauslā daba.